šī izstāde tika pārvesta no rehabilitācijas centra Vaivariem. Un nu viņa mēnesi būs pie mums Ķeguma tautas namā. Mums liels paldies jāsaka Aigaram par to, ka mums ir šī lieliskā iespēja parādīt iedzīvotājiem šo skaisto izstādi. Man apskatoties šo visu gribās teikt paldies Aigaram. Paldies par to, ko viņš ir darījis, ko viņš ir sasniedzis un ko viņš ir mums parādījis. Un es teikšu, varbūt viņš ir ļoti labs piemērs tam, kā var būt, ja izvēlās nevis pirmo koncepciju, ka viss ir slikti, bet otro koncepciju, ka mēs varam. Nu, tikai vajag ļoti gribēt un vajag ļoti daudz darīt. Un paldies tiešām par to. Un paldies arī par to, ka mēs visi šeit varam paskatīties, kā tas ir, ja ieliek pietiekam daudz pūļu un gribas spēka, un var arī sasniegt. Es domāju, ka mēs varam apbrīnot šo cilvēku, mēs varam apbrīnot šo personību, kurš ir noteikti izdarījis to, ko retais no mums vispār var izdarīt, kad viena dzīve beigusies un nākošā dzīve sākās. Daudzi šajā kruspunktā nolaiž rokas un padodas, bet Aigars ir izdarījis savādāk. Es domāju, mēs par to vienkārši varam apbrīnot un to, ko viņš ir izdarījis, to zina tikai viņš, viens pats un neviens cits vairāk. Mēs viņu varam apbrīnot un es viņu apbrīnoju par to optimismu, par to gaišumu, kas no viņa staro. Viņš vienmēr ir apmierināts, viņš nekad nav žēlojies, viņš nekad nesūrojās. Viņam ir labi, mēs, protams, atkal nezinām, kā tur ir iekšienē, bet viņam ir vienmēr labi. Un trešais, tas nopietnākais, var apbrīnot viņa šo ilgmūžību. Ļoti, ļoti reti var atrast mūsu valstī tādu sportistu, kas 17 gadus nes Latvijas vārdu pasaulē. Un noteikti ir daudz tādas vietas, kuras pateicoties Aigaram, ir sapratušas, kur ir tāda Latvija un kur viņš īsti dzīvo. Es gribu, lai visiem ar šo izstādi dot iespēju redzēt manu dzīves gājumu, tas tieši dzīves gājums, sākot ar pamatskolu, ar mazotni, ar pirmām sporta gaitām, ar pirmām grūtībām, ar pirmiem šķēršļiem, kur es audzis nekad jau dzīvē nav tikai rozes, ir ērkši, ir priekasaras, ir sliktas sajūtas, bet tam visam jātiek cauri un jāizdzīvo. Un tagad šī izstāde ir 4. Reizi vispār Latvijā, un šī izstāde ir pirmā vienīgā Latvijas vēsturē cilvēkām ir paramskām spēlēm izstāde, ko var apskatīt. Un šajā izstādē arī, teikšu, unikāli vēl nav bijuši nevienā izstādē, jo tikai Vaivarus atklājot, man atbraucot no paramskām spēlēm Rio, izcīnīgi zelta godalga, un šī ir zelta godalga šajā skatītī būs. Jūs viņu visi varēsiet redzēt. Kā man daudz saka, es vairs neko neslēpu zem pūra, skapīšos nelieku, es laižu apkārt, lai visi cilvēki redz un sajūtu to iekšējo auru, ja, ko cilvēks var izdarīt. Protams, es viens nekad neko neizdarīs. Jā, un labus cilvēkiem, draugiem, paziņām, tāpat trenerim paldies, paldies paramskai komentāri, paldies novedam, kas man tic, kas man atbalsta un kas dod spēku cīnīties. Un es arī tāpēc ar savu darbu atmaksāju visiem pārējiem.